Kāda ir ilgspējīga pilsēta un kas nepieciešams, lai cilvēks pilsētā būtu laimīgs? To noskaidrot ļauj interaktīva spēle Ilgspējīga pilsēta, kurā ar 3D printera palīdzību ir izveidoti Daugavpils atpazīstamākie objekti un pievienotajā ekrānā var izveidot savu ilgspējīgo pilsētu. Galvenais nosacījums, lai cilvēks būtu laimīgs. Nu, es domāju, vajag, lai būtu vairāk brīvas dabas, kur cilvēki var staigāt. Un elpot tīru gaisu un nevajag pārāk daudz dzīvojumamā, tur, kur ir vienkārši viena pie otra sēkas, jo tas cilvēku nu, tāda nebrīva pilsēta. Tas ir viens no Daugavpils inovāciju centrā izvietotajiem eksponātiem. Lai radītu interesi par eksakatajām zinātnēm, centrā apskatām un interaktīvi izmantojam 35 eksponāti. To starp arī digitālā zemeslode, kurā padziļināt izpētīt mūsu zemi, vai robots, ar kura palīdzību salikt vārdus, vāveres rītenis, kura laikā iespējams uzlādēt mobilo ierīci, un citi, kas aptver STEM jomu. Inovāciju centrā sev ko interesantu un izziņas vērtu var ieraudzīt tik viens, gan bērni, gan pieaugušie, arī studenti un pedagogi. Tiešām palīdz saprast, kā tad zinātne darbojas, bet tas ir radīts tādā vienkāršā, saprotamā veidā, lai katram būtu viegli izprast, ko tad es ar šo eksponātu varu sev iegūt. Apskatot un izmēģinot eksponātus arī apmeklētāji atzīst, ka šāds centrs ļauj interesantā un interaktīvā veidā izprast gan zinātnes principus, gan fizikas noslēpumus. Man ļoti patīk, jo ir daudz informācijas un bērnus piesaista tieši tās veids, kādā veidā tā informācija tiek pasniegta. Viņiem patīk, ka papaksta tās podziņas, kaut kas pamainās. Nu, es domāju, ka mēs tas staigāsim bieži. Kas jūs varbūt kā mammu šobrīd visvairāk uzrunājas, kas jūs esat jau paspējis apskatīties? Un par cilvēka ķermeņa daļām, dažādām šūnām, kuras varbūt nevar tā vienkārši ieraudzīt ikdienā. Daugavpils inovāciju centrs ir izveidojis sadarbību arī ar Daugavpils universitāti, lai rīkotu zinātnieku naktis un veiktu arī pedagogu apmācības, kuru tad jau vēlāk skolēniem varēs nest jaunākās STEM metodes. Jāpiebilst, ka centrā izveidot arī uzņēmē darbībai veltīta interaktīva ekspozīcija. Sintija Lukjanska, Jevģēnijs Ratkovs, LRT+.